Šodienas diskusija bija reakcija uz Saeimas noraidījumu priekšlikumam par grozījumiem krimināllikumā. Diskusijas dalībnieki bija vienisprātis, ka šādas izmaiņas ir vajadzīgas. Šī situācija ir diezgan bēdīga, jo šo darbību rezultātā tiek sodīts uzņēmums par dalību kartelī praktiski samaksā sodi nav tikai uzņēmums, bet fiziskās personas, kuras patiesībā ir schēmas autori un izpildītāji, paliek nesodīti. Par dalību publisko iepirkumu karteļos fiziskām personām paredzēta administratīvā atbildība. Esošais regulējums neko būtisku nav risinājis, saka eksperti. Tas pasliktina Latvijas uzņēmēja darbības vides tēlu ārvalstu investoru acīs. No visas Latvijas nodokļu ieņēmumiem vairāk kā 40% nāk no ārvalstu investoriem. Tas nozīmē, ka šī nauda, kas tiek samaksāta nodokļos, viņa faktiski tiek pēc tam izsaimniekota ar kriminālām darbībām. Līdz ar to tas nav pieņemams absolūti ārvalstu investoriem. Tāpēc Butāns uzsver, ka Saeimai pieņemot grozījumus, investoriem tiktu dots signāls, ka Latvijā, tāpat kā citvietā Eiropas Savienībā, aizliegtas vienošanās publiskajos iepirkumos netiek tolerētas. Latvijas darba devēju konfederācija arī iestājas pret karteļiem publiskajos iepirkumos, taču saskata riskus šajās likuma izmaiņās. Tas ietvertu gan sodu samērīgumu izvērtēšanu, jo mēs tomēr runājam par potenciālu cilvēku brīvību ierobežojumu, un tas ir pats smagākais sods, un jāskatās, vai nebūtu riski, piemēram, godprātīgam uzņēmējam nonākt situācijā, ka viņš var tikt sodīts. Lai risinātu šo jautājumu, ģenerālprokurors jau pērn vērsās pie iepriekšējā premjera Krišjāņa Kariņa, taču jautājums netika virzīts tālāk. Lūgumu, lai valdība šo izskata un virza kā priekšlikumu, viņš iesniedzis no jauna. Esoša situācija nav, nenodrošina šo godīgu uzņēmējdarbību, un mēs uzskatām, ka ir jāturpina labi, ja ir nepieciešams vēl kaut kāda veida sarunas, bet valdībai ir jāpasaka konkrēti visai sabiedrībai, vai viņa atbalsta, neatbalsta, ka ir nepieciešams regulējums, kurš reāli vērstos pret karteļiem. Stukāns uzsver, ja ministru prezidenta nekādā veidā nereaģēs, tad šī jautājuma risināšanā viņš aicinās iesaistīties valsts prezidentu. Artūrs Olševskis, Latvijas televīzija.